Tad jūs abi esat uz pirmo jautājumu. Man mazāk interesē anatomija. Es ticu, ka anatomija jūs esat skaisti apguvuši. Kur ir centri, kāds nesmas, kuriem ir atsrauc. Man interesē tieši tā fizioloģiskā puse, tad tie efekti. Un tad jums bija jautājums, es nolasīšu arī pārējiem, lai zinu, par ko ir runa. Ekstrakardiāla neirāla sirdsdarbības regulācija. Sirds simpatiskā un parasimpatiskā inervācija. Un ar to, ja ne ir ļoti labi tā anatomiskā puse, taču trūkst drusku no tās fizioloģijas. Un tad vienam es prasīšu par simpatisko, otram es prasīšu par parasimpatisko. Tad, Jana, varbūt jūs man varat izstāstīt, kā tad realizējas šie te simpatiskie efekti, uz kurām tieši sirds daļām iet šīs pie simpatiskās nervu šķiedras, kas ir šis te neiromediators un kādu efektu pēc tam miokardā tas izraisa. Neiromediators mums noradrenalīns, un tā viņš ierecēs uz tipiskām šūnām. Uz tipiskām šūnām, ne? Un viņš pātrinās sirds darbību. Tas ir viens, un vēl otrs, kas ir ļoti svarīgs, ne tikai pātrinās, bet arī... Pastiprinās, un tas ir palīdzība no zāles, pastiprinās uzlabošo tā miokarda kontraktivitāti. Un tas, ko es no jums arī gribu zināt, ko tieši dara šis te noradrenalīns, lai palielinātu šo tas sirds kontraktivitāti. Kas ir tas mehānisms, kā tā veidā tas notiek? Ir receptori, alfa-beta receptori. Visam šo noradrenalīnu, kur pienāk pie noradrenalīnas sekretē Mācēs ir pateikt, varbūt kāds cits var pateikt, kas ir tieši tas mehānisms, tātad mums ir šis te noradrenalīns, kas iedarbojās uz, kāpēc ir jūs nevikāds kaut kā? Nē, tas ir trīs jautājums. Noradrenalīns, kas iedarbojas uz šiem te receptoriem, un kas tālāk notiek? Tad varbūt jūs arī varat atbildēt un viens cits. Receptoriem ir tālāk kvalitātā. Pienāksīgās tālāk, jūs zināt visu par muskuļiem, jūs zināt par sirds muskuļu uzbūvi, par to, kāda ir šīs te protofibrilis, kāds ir to izkārtojums, jūs to visu zināt daudz smalkāk, lai jūs man teikt varētu atbildēt, kas tad īsti ir tas mehānisms, kas nodrošina kontrakcijas spēka palielināšanos. Nu, tad, kalciju jābūt vairāk, lai patofāze noturās tālāk. Principā noradrenalīns vairāk. Padara membrānu caurlaidīgāku kalcija joniem. Un savukārt šie te kalcija joni nodrošina to, ka var veidoties vairāk šķērstotiņu un kontrakcija var būt spēcīgāk. Nu, patofāze aizturās lielāk, ja es pareizi sapratu. Jūs to gribu negadzēt vai ne? Nē. A, ko tad jūs gribētu to kalciju panākt? Nu, jā, nu, bet tad vajag patofāze kaut kā nobīdīt, lai viņi mums tikai. Es domāju, ka šo te elektromehānisko sajūtu, jums darbības potenciāls ir tas, kas izraisa šo te kontrakciju, bet kontrakcija nav darbības potenciāls. Jā, bet tā patofāze mums jau attēlo to stipru. Patofāze vienkārši muskuļu kontrakcijas stipru. Patofāze nav saistīta tieši to, kas notiek muskuļu šūnā. Jūs zinat, ka izdalās kalcijas saistās pie šiem te. Šīm te visām sistēmām notiek slīdošo pavadienu metānismas. Nedomājiet arī, ka darbības potenciāli. Labi, un tad man uzreiz jums jautājums par parasimpatiskajiem efektiem. Kas notiek līdzīgi, kā es prasītu? Jā, nē, kas tad notiek, ja parasimpatiskā inervācija? Nu, viņi iedarbojas uz mezgļiem, primāra uz priekškām vai pus. Nu, tad var, ja es pareizi sapratu, tad pastiprinās gan uzbudināmība, gan vadītājs spēja, patnu tropais un... Jūs varētu domāt otrādāk. Simpatiskā nervu sistēma sirdsdarbību pātrināja un kontraktilitāti palielināja. Nu jā. Savukārt parasimpatiskā nervu sistēma bremzē. Palēnina. Un kā tad notiek šis te palēninājums mehānisms? Tātad jūs teicāt, varēs galvenokārt uz vadītāju sistēmu šī... Nu, uz plātmā tropa efekta negatīvītā, tad viņi samazina uzbudināmību. Jā, bet es jums prasu Tā kā pie kalcija joniem simpatiskās nervu sistēmas gadījumā, tā es gribu arī dzirdēt par parasimpatisko nervu sistēmu. Kalīs par parīzmu. Jā, un kas notika?
tātad membrāna padarīt caurlaidīgāku. Kalī. Un jau mazāk tad kalī vajag atrāk. Nu, principā, tas kopējais efekts, ka ir šī te kardiomiocīta, atipiskā šūnas, hiperpolarizācija. Un hiperpolarizācija nozīmē to, ka palielinās šis te potenciāls starp iekšējo vidi, starp šo te citoplazmu un ārējo vidi. Un tātad ir nepieciešams ilgāks laiks, lai lēnās diastoliskās depolarizācijas gadījumā sasniegtu šo te kritisko līmeni. Tieši tā. Līdz ar to arī palēninās sirds darbībā. Labi. Varbūt jūs varat nākt uzzīmēt uz tālpēles, kā tad izskatīto šī te atipiskā kardiomiocīta divi gadījumi. No, tādā bez šīs te parasimpatiskās, pastiprinātas parasimpatiskās inervācijas. Un kurā, kā tad tieši mainītos šī te, šis te darbības potenciāls parasimpatiskās inervācijas gadījumi. Divus secības citus. Es domāju, es nesapratu, ko es gribu. Es sapratu, ka viena ir ar vienu otru. Tā, ka es uzzinētu atipisko šūnu darbības potenciālu divos secīgos ciklos. Normālā gadījumā bez parasimpatiskās inervācijas. Un, kad notiek parasimpatiskā inervācija. Un, lai mēs redzētu, kura fāze tieši ir tā, kas mainās. Kirill, nezīmē tās, nevajag zīmēt bārkstiņas. Nezīmē bārkstiņas. Tā nav hista. Atipiskā šūnas darbības potenciāls. Varbūt kāds ir iespējams. Man tu sēdzi, tev neko vairs ne... Plato fāze un darbības potenciāls laikā bija daudz ilgāks kā skeletam muskultūrai. Un arī atcerieties tagad to,
kas izsauc šo te tipisko šūnu darbības potenciālu veidošanos? Nē, tagad par tipiskajām šūnām. Signālu no atipiskajām šūnām. Un atipiskā šūna dod šo te vienu impulsu, ko pēc tam pārraida, ko pēc tam saņem šī te tipiskā šūna. Tātad pilnīgi skaidrs, ka atipiskās šūnas un tipiskās šūnas darbības potenciāliem ir jābūt vienāda garuma. Un līdz ar to šī te dieskaliskā depolarizācija ir ilgāka. Просто вниз нарисую еще, вот ниже. Да. Darbības potenciāli un visu vai neko likums nozīmē, ka, ja veidojās darbības potenciāls, tad... Vienalga, kāds viņš ir, vienalga notiks tā konfekcija. Vienalga, kāds viņš ir, bet nevienalga, kāds viņš ir. Ja viņš veidojās, tad viņš vienmēr ir vienāds. Ja viņš pārmēr to kritisko joslu, tad jā. Viņš vienmēr... Jā, līdz ar to šī teica daļa mums nevar mainīties, mums var mainīties tikai šī te lēnā diestoliskā depolarizācija. Labi, un tad var cesties. Viņam ir ieskaitīts. Vai jums? Viņam ir ieskaitīts. Vai jums ir kādi jautājumi? Vēl? Vai viss vēl skaidrs? Jā, ja vai tas ir tik ekstrakardiālo... Ekstrakardiālo sistēmu. Mēs esam par sirpisko parasirpisko nodaļām noradrenalīnas acetilkolīnas, kā vienā būs tipiskašanas, vienā tipiskašanas, un Jā, omegānismi. Jums ir jāzina šī te aktīviskām šūnām tas būs kolonāža mācija. Es arī mācīju. Jā. Aktīviskām kālija. Jā, membrānas hiperkolonizācija. Labi. Un tad jums abiem vēl ir arī otrs jautājums. Un es nolasīšu arī pārējiem. Tātad otrs jautājums ir skeleta muskuļu asins apkāle, slodzes un pēc slodzes hiperējumi.